Es esmu ar savu laiku. Tā sākums meklējams 1985. Gada rudenī. Ģimenēs ierados kā trešais bērns, mīlēts un gaidīts. Bet ejot laikam, viss mainījās un sabruka. Kāds padevās, kāds pievīla, kāds neatbalstīja un kādam noteikti bija vienalga. Es biju nonācis tuvu nelaimīgai dzīvei, bet man izdevās izrauties. Nonākot sistēmā, tiku ierauts straujā pārmaiņu laikā. Mans stāsts ir tikai viens no daudzajiem līdzīgajiem. Sāpes, asaras, vientulība, dusmas, naids, noziegumi, cīņa, izdzīvošana un sevis iepazīšana. Es esmu citādais. Esiet sveicināti podkāstu skatītāji, podkāsts citādais dodas tālāk. Protams, pavasaris ir klāt un tas liek domāt, ka ir arī kaut kas pavisam jauns gaidāms. Gan pasaulē, gan arī, protams, dabā mostās ar visām savām sekām, bet mēs turpināsim par sekām runāt. Un šodien manā īpašā viešņa ir Patrīcija Ksenija Cuprijanoviča. Protams, kas sabiedrībai jums, skatītāji, daudz, daudz vairāk pazīstama, kā izcila dziedātāja, talantīga, jauna mākslinieca – Patriša. No. Sveika! Sveiks! Čau! Tu pati esi sacījusi pavisam vienkārši. Un tas skan tā, ka tev šķiet, ka pats svarīgākais mums cilvēcei vienam pret otru biežāk būtu jāuzdod viens jautājums. Un tas skan tā. Kā tu jūties? Tāpēc arī es tev šodien, kā pirmo jautājumu, uzdod tevis pašu sacīto. Kā jūties tu? Šobrīd labi. Godīgi. Šobrīd es jūtos labi. Nedaudz ir sagurums. Man liekas, tas ir tāds pavasara sākšanās sagurums. Laikam tas ziemas miegs bišķiņ kaut kur ir tā jāizkliedē šobrīd. Un viņš tā bišķiņ vēl tā ievalk. Bet es jūtos labi, paldies. Kā tu jūties? Brīnišķīgi, tas arī ir forši. Es līdz ar pavasari arī manī mostas tādas labas sajūtas. Bet skatītāji, mēs ar Patrišu šodien šķetināsim un meklēsim atbildes. Podkāsts citādais ir cikls šajā reizē veltīts jauniešiem. Patriša, tev pavisam drīz būs 20 gadi. Jā. Bet tu tik ārkārtīgi daudz ko esi jau izjutusi. Mēs pieķersimies dažādiem mirkļiem. Bet mazliet par mākslu, mazliet par to, kas tevī dzīvo ikdienā. Kā tu pārdzīvoji šo pandēmijas laiku un skatuve noteikti ir tā tava vieta? Jā, skatuve viennozīmīgi ir tā mana vieta, jo uz skatuves esot, es vienmēr aizmirstu par visādām citādām ikdienas raizēm un pārdzīvojumiem. Un tā ir vieta, kur es tiešām jūtos ļoti brīvi, es jūtos ļoti komfortabli, ērti. Es tiešām gūstu milzīgu prieku. It sevišķi, kad tie ir koncerti ar dzīvu publiku, kuru šobrīd nav. Un tie ļoti, ļoti pietrūkst, jo tas bija tāds tiešām ļoti liels prieka avots priekš manis. Nu, un pandēmija, kā es izdzīvoju vai pārdzīvoju, nezinu, vai esmu vēl pārdzīvojusi. Bet sākumā bija baigi kaut kāda jocīga tā sajūta, jo pirms tam bija baigais svēvers, ritenis, visu laiku kaut kas notika, kaut kur bija jābūt, bija diezgan liels tāds saspīlējums grafikā. Un tad, kad iestājās pēkšņi tā kā ar nāzi tā pauze un viss apstājās, tad, protams, bija tā, it kā, varbūt forši, varbūt vajadzēja to atpūtu, bet tad jau pagāja pāris nedēļas un es jau sāku justies tā ļoti kaut kā nomākti, depresīvi, nevar saprast. Depresīvi gluži nē, bet jā, drīzāk bija tāda neizpratne par to, nu, ko tagad darīt. Un visas iespējas, kas principā tikko man tika sniegtas, viņas ir tā kā arī atņemtas, jo sanāca tā, ka es ieguvu zelta mikrofonu. Lielam radās daudz dažādu foršu pasākumu, uz kuriem es varēju doties gan vasarā un tā tālāk. Bet tas viss, diemžēl, izslīdēja no rokām. Bet neko, šobrīd tāpat aktīvi darbojos mājās vienkārši. Rakstu jaunas dziesmas, strādāju pie dažādiem projektiņiem, viss kaut kas top.
Tā kā tāpat sevi ir jānodarbina un tālāk kaut kā līdz tiem mērķiem ir jāmēģina tiekties, bet pišķiņ savādākā ceļā varbūt. Nu tā. Vai tu savai mammai varētu pateikt paldies par to, ka tev ir tik daudz muzikalitātes? Jo tava vecākā bija, nu, nāk no Valkas puses, jā. Ja? Mamma ir tāda īstena latviete, bet nu, ir mācījusies arī šo to akordeonu spēlē. Jā, mamma ir muzikāls cilvēks arī bijis. Nu, tagad jau mazāk, bet vairāk arī tad, kad skolas laikā, tad viņa vairāk tur bija, ja nemaldos. Es negribu samildot, negribu kļūdīties, bet zinu, jā, ka viņa gāja mūsu skolā mācījās spēlēt akordeonu. Viņa ir spēlējusi arī kokli un dziedājusi korī un darījusi tam līdzīgas lietas. Tā profesionāla ar mūziku viņa nav aizrāvusies, jo es domāju, ja tas būtu profesionāli kaut kādā līmenī vismaz, tad es domāju, ka viņa vēl aizvien spēlētu kādu no instrumentiem, bet viņa vairs to nedara. Un, nu jā, kaut kā tā mūzika laikam man nāk no abiem vecākiem, jo gan tētis labi dzied, citreiz tad, kad viņš tā aizmirst, ka viņā kāds klausās, gan arī mamma skaisti dzied, tā kā tas ir laikam asinīs. Tēts, ja tu tēti pieminēji, tēts arī, protams, ir dzimis Latvijā, bet tēva vecāka, gan mamma, gan tēts ir Baltkrieva. Jā. Tu jūti tās asins arī sevī? Viennozīmīgi. Nu, mans tēts, jā, viņš ir dzimis Latvijā, bet pasē pēc tautības viņš ir Baltkrievs. Un mums arī ģimenē, jā, mums ir tā, ka mēs runājam gan krievu valodā, gan latviešu valodā. Mums tāda miksēta tā valoda. Jā, ļoti var just, ka manī ir šīs te plūst, šīs te Baltkrievu asins slāva. Nu jā, tā ir pilnīgi cita mentalitāte. Tiem cilvēkiem piemīt pilnīgi cits temperaments. Un kaut kā, es nezinu, nemāku atbildēt, vai visiem tā ir, kas Baltkrievijā dzīvo vai kā, bet tieši šī cilvēki, kas ir mūsu lielajā ģimenē, ģimenes lokā, nu, tie ir tik patiesi gaiši cilvēki un tik ļoti, tā ir tik liela mīlestība un tāds atbalsts, kuru tu nesaņemsi vienkārši no neviena cita. Mēs varam, es tagad neesmu arī satikusi ļoti lielu daļu no saviem šiem radiem Baltkrievijā, un es tik un tā zinu, ka jebkurā brīdī, ja būtu nepieciešama kāda palīdzība gan viņiem, gan man, tad mēs viens otram to noteikti mēģinātu sniegt. Un man liekas, tas ir pats tāds svarīgākais varbūt moments, ka neskatoties uz to, ka mēs esam tālu, mēs tik un tā visi esam tādi stipri blakus kopā. Tu jau minēji to, ka nu, Baltkrievu tauta ir varbūt daudz atvērtāka, daudz bagātāka ar mīlestību, ar to dalīšanos mīlestībā. Un te nu ir tas stāsts, ko mēs šodien noteikti apskatīsim, izrunāsim un izcilāsim un arī informēsim mūsu skatītājus par to, ka jauniešu vidū, kur būtu jābūt mīlestībai, kur būtu jāuzplaukst jaunām jūtām, sajūtām, izjūtām, pirmai pieredzei, tomēr nereti ir tā, ka tur ir ārkārtīga vardarbība. Varbūt tu biji par mīļu? Iespējams. Es pēc horoskopa esmu vēzis un, liekas, esmu tipiskais vēzis. Nu, tā kā parasti raksta horoskopiem, tur raksturojums kādas piemīt īpašības un vispārējais. Es domāju, ka esmu tiešām tas apraksts, kas parasti ir apakšā zem vēža zīmes. Bet, nu, man vienmēr ir kaut kā bijusi tā sava nostāja, savs domu gājiens, un ja man viņš atšķīrās no citiem, tad es par viņu kaut kā pastāvēju, bet jā, es vienmēr esmu bijis tas cilvēks, kas tiešām neskatoties uz to, ka man kāds var izdarīt varbūt nepārāk forši kaut ko pret mani, es tik un tā būšu ļoti cieņpilna un cilvēcīga pret to cilvēku. Tas ir labi. Saglabā to arī turpmāk nākotnē un dzīvē uz priekšu. Skatītāji podkāsts citādais, šajā reizē mēs meklēsim atbildes uz to, kāpēc vienauģis savā starpā ir tik nežēlīgi. Un Patriša atklāja šo podkāstu sēriju un ir gatava dalīties tajā, ko pati reiz ir izjutusi. Lai gan tev ir tikai 19 šodien, pavisam drīz būs 20. Ar ko mēs jau tev tagad varam sveikt, jo tas ir tāds apaļš skaitlis, vai ne? Un kaut kāds atkal jauns gads klāt un jauna pieredze, bet tavas skolas gaitas, acīm redzot, nav bijušas tās vieglākās. Jā,
tajā brīdī varbūt šit daudz trakāk šobrīd jau kaut kā tās domas par to ir, nezinu, nu, tādas nobriedušākas, un es tagad skatos jau bišķiņ caur citu prizmu, varbūt uz to visu notikumu. Es to visu esmu izanalizējis jau ventās reizes, un nu, tā man laikam ir bijis vienkārši dzīvē tāda laba mācība, arī kaut kāds rūdījums iespējams, un vienkārši, nu jā, varbūt tāds moments, kurā man ir bijusi spēja, nezinu, vairāk novērtēt kaut kādas lietas dzīvē cilvēkus, un izvērtēt daudz ko, ar kādiem cilvēkiem es esmu, kādi cilvēki man ir apkārt, un tā tālāk. Varbūt mazliet vairāk tu vari ieskicēt to, kas patiesībā notika? Jā, varbūt pat īstenībā nenotika nekas tik šausmīgi traks. Un es zinu, ka arī tie klases biedri bijuši, ar kuriem es tajā brīdī biju vienā klasē. Visticamāk, ka daudz ir dzirdējuši jau arī man citās reizēs kaut kur runājumi par šo pašu tematu un stāstu. Nu, kad iespējams viņiem liksies, ka tas ir bijis pārspīlēts, es atļaušos teikt samudrīts, ja. Nav cita vārda īstenībā, ko viņam pat piešķirt. Es pieļauju domu vienkārši cilvēks, kad mēģina pats savu aizstāvēt, tad viņš mēģinās tā kā apgāst to, ko tu stāsti. Bet man liekas, daudzi jaunieši aizmirst bieži vien tādu faktoru, ka cilvēki ir dažādi un katra uztvere par kaut kādu konkrētu rīcību pateikt to vārdu vai vienalga, jeb ko tu izdari, nu tā uztvere par to ir pilnīgi dažāda, katram pilnīgi savādāka, un viens to uztvers varbūt, nu, kā joku un aizmirsīs par to un vispār vairs par to nedomās, cits to uztvers ļoti sāpīgi un ilgi par to pārdzīvos. Ja ne izrādīs to ārēji, tad vismaz iekšēji noteikti. Un manā gadījumā, nu, bija līdzīgi, man bija no pirmās līdz 8. klasē, kad principā sākās arī visas šīs neforšās lietas. Man bija labākais draugs klases biedrs, un mēs tiešām bijām ļoti, ļoti labi draugi. Mēs visas šīs pirmās klases tā kā braucām viens pie otru ciemos, visos svētkos bijām kopā, es ļoti labi pazinu viņu ģimeni. Nu, mēs bijām tiešām tādi klases biedri, ļoti labi draugi vienkārši. Un 8. klasē vienkārši sākās, man liekas, kaut kāds tas posms, kad visi sāk interesēties par pirmajām tur attiecībām, pirmās mīlestības, kaut kādas simpātijas, nu tā. Un viņš bija mani aicinājis caur manu krustbrāli, definēju vārdu krustbrālis, manu vecāku krustdēls, ar kuru mēs esam uzauguši arī kopš dzimšanas. Mēs viens otru vienkārši iedevējām par krustbrāli un krustmāsu, jo mums tās attiecības arī tā kā māsai un brālim. Jā, un tad tas krustbrālis man saka, ka nu, visi plānojiet pa pārīšiem uz kino, un ka mani aicina šis mans draugs. Un es tā kā atteicu, jo es nezinu, man likās, ka nu, es varu iet uz kino, bet nekā pārīts, jo tas ir mans vienkārši draugs, es viņu neuztvēru nekā savādāk. Un tas laikam viņam tā sasāpēja un kaut kā, un tad lēnām visi arī tās 8. 9. klase, visi sāk jau mainīties, vairāk pieaug. No tāda maza bērna tu jau izaudz. Vismaz izskata ziņā, puiši paliek garāka auguma un tādi spēcīgāki. Un jā, kaut kā šim puisim bija tāds diezgan liels, man liekas, problēmas ar savu agresijas kontrolēšanu. Un viņš ļoti daudziem mēdzā kaut kā, nezinu, vienkārši piesieties, it kā joka pēc. Bija arī klases biedri puiši, kuriem viņš vienkārši varēja, nu, tā joka pēc iet garām, kaut ko iesist, uzlikt virsū, nu tā diezgan neforši. Nu, protams, puiši savā starpā to uztver vienkārši, nu, ko tu man tur, es tev iedošu pretī, aptuveni. Un man arī bija vairāk šādi gadījumi, kad viņš vienkārši iet garām, iesit pa kājām, un viņš šis tas sitiens, viņš nav tāds, nu, teiksim, vienkārši sitiens, kas ir joka pēc. Viņš bija tāds ļoti, nu tiešām caur to sitienu varēja just, ka viņš īsti nekontrolē, manuprāt, savu šo te spēku. Viņš nejūt, ar kādu spēku viņš to dara. Bija momenti, kad klases priekšā arī, jā, viņš pats filmē ar savu telefonu, kā viņš pienāk pie manis un vienkārši sāk raut mani aiz matiem. Es īsti neatceros vairs, kā es no tā visu tur tiku vaļā, bet es sāku īstenībā tā kā interesēties par mūziku, vairāk sāku darboties, tur meklēt pirmo savu grupu un vispārējo. Un
Līdz ar to es īsti arī nekad nebiju šajos klases tusiņos, kur visi bija un kur visiem parasti bija jautri un bija kaut kādi savi stāsti. Un līdz ar to es arī vairs nebiju interesanti un man par to apcēla, ka kāpēc tu nebrauc, un tad tu jau tur nekas neesi un ārprāts un tā. Un tad bija kaut kādas apcelšanas par to, ka tur vienai meitenei ir formas un tev nav, un tu jau tur esi nu, tāda un šitāda. Un kas arī man kā meitenei, tad kā augošai personībai, sievietei, meitenei, dāmai, nu mans likās tā ļoti sāpīgi. It sevišķi no cilvēka, kas pirms tam tiešām ilgus gadus arī bija tā kā mans tuvākais draugs. Vecākajām nestāstījām ko par šo lietu, es vienkārši mājās kaut kā pati par to ļoti iekšai pārdzīvoju. Es arī savu darīju pāri fiziski, par ko es vispār nelapojos, un tas bija šausmīgi, un šobrīd es uz to atskatos tā kā, nu paldies Dievam, ka nenotika nekas trakāks. Un ka es izvēlējos nedarīt neko trakāku, jo iespējams, ka zemapziņa kaut kā nostrādāja un visticamāk zemapziņā es sapratu, ka, nu, ka man laikam ir kaut kas labāks, tomēr arī priekšā paredzēts dzīvē. 9. Klasē nerakstīju eksāmenus, jo es vienkārši nebiju spējīgi uzturēties ar šo klasi vienā telpā, jo es zināju, ka visu laiku ir tikai par mani kaut kāds jā, man liekas, tas ir tā baigi grūti, kad ir tāds morālais spiediens. Un es nebiju vienīgā klasē, kurai tika darīts pāri, tā kā bija vēl, es atceros, mums klases biedrs viens puisis, kuram arī darīja pāri, un viņš arī beigās aizgāja no šīs klases. Un viņa atcēla, kāpēc? Tikai tāpēc, ka viņš nāca no ģimenes, kur, nu, diemžēl nevarēja atļauties viņam nopirkt vislabākās, tur, piemēram, botas stilīgākās pēdējās vai nekas tur ir iznākušas. Nezinu, viņam nebija visstilīgākais telefons un tā. Nu, pilnīgi absurdas lietas, kuras, nu jā, es nezinu. Es kaut kā tajā vecumā arī jau domāju un skatījos uz dzīvi, nu tā, ka es nedrīkst apcelt kādu, kuram varbūt nav kaut kas tieši lietu vai mantu ziņā, kā man. Tas nemaina viņu kā cilvēku, tas nemaina viņu kā personību, tas nenozīmē, ka viņam var sāpēt vai es nezinu, mazāk vai vairāk. Nu jā, man liekas, kaut kā tas vecums skolā, varbūt tās pirmās kaut kādas klases, 7. 8. Klase arī. Nu, tas ir varbūt posms, kad tie jaunieši vēl vērtē to savu vienaudzi arī pēc kaut kādām lietām, nevis tevi tīri kā personu. Nu, tagad es skatos uz to varbūt tā vieglāk un vienkārši mēģinu saprast, kāpēc tas tā ir, lai es zinātu, kā tālāk palīdzēt varbūt kādam citam šādā situācijā. Bet nu, tajā brīdī, jā, tas bija tāds ļoti tas bija grūti. Es nevaru ielīst citu prātos, līdz ar to es nemāku teikt tieši konkrēti, ko viņi domāja, kāpēc viņi tā darīja un tā tālāk, bet tāda lieta notika. Es par viņu ļoti pārdzīvoju, bija ļoti smags šis periods un tad es iestājos vidusskolā, es vēl pabeigšu ātri, jā. Tad es tajā pašā skolā paliku arī vidusskolā, es nomācījos līdz 11. Klases. Nu, es nomācījos tur 11. Klasē vēl pirmo mēnesi, un tad es pārgāju uz tālmācību. Daži bijušie klasesbiedri arī sanāca manā klasē, kas arī nebija baigi patīkami, jo loģiski tās sarunas uzreiz arī izriet tālāk, un sāka diezgan kaut kādu stulbu informāciju arī stāstīt šiem jaunajiem klasesbiedriem, ar kuriem es sadraudzējos un kur bija forši cilvēki. Un tikai tāpēc, ka kāds bijušais klasesbiedrs sastāstīja kaut kādas muļķības un principā vecas un vairs nu, tādas nesvarīgas un neaktuālas lietas par to visu iepriekšējo notikumu. Tas arī tā kā man ietekmēja šo te komunikāciju tālāk ar šiem te pārējiem klasesbiedriem jaunajiem. Tad arī daži sāka izzobot mani jaunajā šajā klasē vidusskolā, un tad es tieši noslēdzu līgumu veiksmīgi ar Universal, un tad es izdomāju, ai, nu, labāk, tad es tinos lapās, nekā es atkal saskaros ar kaut ko līdzīgu, tikai tāpēc, ka kādam ir kaut kāda skaudība. Jā. Nu, redz, vienā teikumā var pateikt ārkārtīgi daudz, bet tomēr, Patriši, es vēlos mazliet dziļāk tevi pašu izzinātais tā, ka lai tu esi kā atslēga daudziem citiem jauniešiem, kuri nonāk šādās situācijās. No tevis teiktā, es secinu, ka tomēr visgrūtāk pārdzīvot bija tos brīžus, kas bija tie verbālie brīži. Tad, ja tev fiziski iespaido, nu tas tā kā pārdzīvojams. Nu izdarīja, aizmirsu. Bet ja par tevi ir gājis ilgstoši, ja tevi pazemo,
tad jā. Tas ir tas sāpīgākais. Nu, es teiktu, ka abi divi, kad viņi notiek reizē, tas ir tā kā daudz, daudz sāpīgāk nekā, ja notiek tikai viens un tikai otrs. Protams, tur arī ir noteikti atkarīgs. Viss no tā, kādā līmenī tas notiek. Man, paldies Dievam, nebija nekas šausmīgi traks. Tā kā tās bija tādas... Man liekas, skolā arī meitenes savā starpā kādreiz ir sakāvušās, saplēsušās. Nu, tas ir pilnīgi, man liekas, tāda tā kā norma. Tas tāpat kā ar māsu es varētu jā, bērnībā tur par kaut ko sastrīdēties. Nu, un sakauties varbūt. Nu tā, bet tas nav... Nu, jā. Un, es nezinu, tās fiziskās reizes, kad man tika darīts pāri, protams, kas par viņām ļoti pārdzīvojām, viņas bija ļoti sāpīgas, jo... Nu, es vispār kā meitene, man šķita, tā kā esmu audzināta arī tā, ka vīrietis nedrīkst tur pret sievieti tā attiekties, un man likās arī baigi sāpīgi, par cik tas bija man tiešām labs draugs. Nu, kā viņš kā puisis arī, tas jau ir tāds vecums, nu, ka tev tur tā kā būtu jāsaprot, jā, ka tu nedrīksti meitenei darīt tā pāri. Nu, nevienam, ne tikai meitenei, arī vīriešiem, puišiem, nu, tu nedrīksti atļauties darīt fiziski pāri, ja vien tā nav kaut kāda tevs, nezinu, tāda... pašaizstāvēšanās, piemēram, ka nu, tas ir pilnīgi kaut kas cits, protams. Bet, nu, jā, man liekas, tas morālais iespējas ir tādā ziņā daudz ilgstošāks. Viņš tev paliek ilgāk iekšā kaut kur smadzinēs, visi tie vārdi, viņi tur krājās, un viņi tur ir, un citreiz tu kaut ko dari, un viņi uzspēlda pēkšņi, un tad tu sāc atkal sev tā kā vajāt ar to visu, un citreiz mēģina atrast kaut kādus tos iemeslus sevī, varbūt tiešām. Ja mani tā nosauc, varbūt tiešām tā arī ir, varbūt tiešām es tāda esmu vai vēl kaut kā. Tā kā tās fiziskās reizes varbūt nebija tik ļoti nopietnas. Nu, tāpēc es domāju, tā kā šobrīd es uz tām skatoties, man viņas nešķiet tik spilgtas, kā varbūt tie vārdi. Bet nu, tik un tā, protams, tas viss kopums bija tāds ļoti smagnējs. Vārdi dzeļ visdziļāk. Un tā ir laikam taisnība. Bet pie visām tām situācijām, kuras ir bijušas ar tevi, vai tu mēdzi meklēt vainu arī sevi? O, jā. Tā ir laikam mana vislielākā problēma, ar kuru man patiesībā ir jācīnās šobrīd darīt tālāk dzīvē. Jo esmu tāds cilvēks, kurš, man liekas, pie jebkuras situācijas, kas saistās tieši ar cilvēkiem, kas man ir mīļi un tuvi, ja notiks kaut kas, es mēģināšu kaut kā uzņemties to visu vainu uz sevi, un es gribēšu tā kā uzlikt to vainu visu sev, jo man ir kaut kāda tāda iekšējā sajūta, ka es pie tā esmu vainīga. Un tas, ar ko es šobrīd cīnos, iespējams tāpēc, ka man notika skolā šādas te lietas, un man šķiet, ka varbūt nu, es to biju pelnījusi vai kā vai ko. Un tā kā tas jā, kaut kādā ziņā iedragā gan to tavu tālāko domāšanu, gan tavu tālāko uztveri, jo tu vairs īsti negribi saskarties ar tādu pašu notikumu, līdz ar to tu sāci tā kā mēģināt izdabāt varbūt pat kaut kādās situācijās, gan cilvēkiem, gan situācijai kā tādai. Jā, es tikko arī atcerējos, ka man bija tāds gadījums, kad man laika mācījās arī tajā skolā, kad es mācījos arī tajā pašā klasē. Gadu augstāk par mani viens puisis. Mums bija tāda autobusa pietura tur pie skolas, kurai aizmugurē bija tramvajas lietas, kur visu laiku kursēja tramvajas, un tur tajā, tagad tur ir tā metāla sēta, nu, kas nodala, lai tur neuziet neviens netīšām atmuguriski, bet tad nebija. Un tas džeks no tās klases augstāk, es nezinu, kas viņam notika un kādā sakarā vispār, bet tieši brauc tramvajas, un viņš izgrūda mani priekšā tam tramvajam tā kā uz sliedēm, nu tur bija burtiski, nezinu, 2 sekundes, 3 sekundes jautājums. Ja es nepaspētu noskriet, varbūt man tur var pat arī samaltu pa lielam. Un šo arī daudzi nezinu patiesībā, jo man nepatīk runāt par tādu lietu. Man liekas, nu tā kā kaut kas tāds notika pa lielam. Bet nu es tikko tā atcerējos īstenībā šausmīgi tiešām, cik nežēlīgi ir tādi daži tie jaunieši, un es nezinu, man ir vairāk bijusi saskara, protams, ar puišiem tieši, bet man bija arī tāda viena īpatnēja meitena klasē, ar kuru arī daudziem bija problēmas, un viņa arī bija baigā tāda, nu, nezinu, šausmīgi cilvēki, tādi tik ļoti, negribas viņus saukt par egoistiem, bet viņi vispār absolūti, man liekas, bija, nezinu, nebija vispār nekāda izjūta par citiem cilvēkiem. Viņiem bija pilnīgi vienalga, kā viņi jūtās. Viņiem bija galvenais izdarīt to savu kaut kādu ieņemto
lietu galvā un viss, un viņam pilnīgi vienalga, kā tu jūtīsies, kas ar tevi notiek aptuveni un viss. Es to izdarīju, man tas lika justies super labi, nezinu, es tagad esmu varonis. Šos cilvēks iespējams varam dēvēt par egoistiem, kas domā tikai par sevi. Jā, bet redzi, tam egoismam arī ir tā, tu jau vari būt arī egoists labā nozīmē. Tu vari būt egoistisks ar kādu labu nolūku. Tāpēc es īsti negribētu viņus saukt par egoistiem. Es vienkārši uzskatu, ka tie cilvēki ir no bišķiņu. Es pat nezinu. Viņi vienkārši nedomā, man liekas, par citu cilvēku jūtām. Es tā kā es saku, viņiem neinteresē, kas ar tevi notiks. Viņam galvenais tajā brīdī ir izlikt to savu kaut kādu, nezinu, dusmu vai vienalga agresiju un viss. Ja viņiem vajag izlādēties, viņš kaut vai tev tur klubs virsū un nezinu, ko darīs vienkārši, lai viņš tur dabūtu no sevis ārā to. Tā kā esmu dzirdējis arī stāstus, pēc es jau aizgāju projām par to pašu puisi, savu bijušo labāko draugu, ka viņam pat ir bijušas reizes, ka viņš savās mājās laikam arī kaut ko ļoti sapsihojās un ir šķaidījis tur sienas un sienās esot caurumi, to esot klases biedri citi redzējuši un tā. Tā kā, man liekas, palīdzība pēc tādiem cilvēkiem, kas dara pāri citiem, ir vajadzīga gan tam cietušajam, bet, manuprāt, tik un tā lielāka palīdzība ir vajadzīga tieši tam cilvēkiem, kas izraisa visu to. Jo tas nozīmē, ka viņš vienkārši netiek ar sevi galā. Un iespējams, tas ir kaut kāds veids neapzināts, ar kādu viņš varbūt parāda vai nu, neapzināti izrāda to, ka viņam ir grūti. Un ka viņam kaut kas nav kārtībā, un ka viņam kaut kas sāp, un viņš īsti nezin, kā kontrolēt varbūt to sajūtu, līdz ar to viņš tā viņu arī izgāž. Un tāpēc es saku, es šobrīd uz to skatos daudz savādāk, daudz mierīgāk, un nu, tā, tik nesāpīgi, jo es zinu, ka katrai tai lietai, un varbūt, piemēram, katram tam darījumam pret mani tajā brīdī, tam ir bijis kāds cits iemesls, kas saistās vispār ar tā cilvēku kaut kādām dzīves problēmām un iepriekšējām pieredzēm. Tā kā, jā. Ļoti daudz atklāsmes tev pašai. Jau man ir bijuši. Mūsu sarunas laikā. Un tas ir forši, ka tu tik jauna spēj ieraudzīt varbūt patieso cēloni šajā problēmā. Podcasts citādie skatītāji šodien pie manas viesojas dziedātāji. Talantīga jauna personība, tiešām jauna vārdi tiešajā nozīmē Patriša. Un mēs meklējam atbildes, mēs arī turpināsim to darīt, kas notiek starp jauniešiem šodien un kas ir bijis arī iepriekš. Ka tomēr jaunā paaudze īsti negrib ieklausīties. Nereti kļūdas maksā ārkārtīgi dārgi. Bet visu laiku tu piemini vienu personu pārsvarā no savas klases un no savas pieredzes. Tu nebaidies teikt, ka tas tiešām bija tavs sirds draugs. Jā, es atceros, ka arī kaut kādā, man liekas, ka tā bija kaut otrā, trešā klase. Man kaut kādas daži tādas spilgtas atmiņas ir no tās klases. Un, pat bija kaut kāda reize, kad man kāds cits klasbiedrs bija kaut ko izdarījis. Es nezinu, kāpēc vienmēr tā sanāca. Varbūt vienkārši tāds cilvēks, kas vienmēr patrāpījās nepareizā brīdī kaut kur. Un es atceros, ka man bija arī kaut kāda bēda baigā esot mazam pupsikam tur skolā. Un es kaut ko pārdzīvoju un es atceros, ka es raudāju un es tā kā slēpu to, ka es raudu paslēpjoties zem savu soli. Un es to kaut kā pēkšņi tikko arī īstenībā atcerēju, es tik interesanti. Un jā, un tieši tas puisis, kas sanāk vēlāk jau augstākās klasēs, man darīja pāri, viņš bija tas, kas nāca man mierināt un kas parūpējās par to, lai man viss ir kārtībā. Un tā kā tiešām mēs bijām ļoti labi draugi un tajā vecumā, un tev, nezinu, vismaz man tiešām nebija pret viņu nekāda simpātija. Man vienkārši bija tiešām tūs draugs, ar kuru forši pavadīt laiku un viss ir feini. Tā bija tāda beznosacījuma draudzība. Jā, nu tā kā, jā, un tāpēc, Klau. Pēc tam tas bija tā sāpīgāk, jā. Bet man tomēr interesē, un noteikti arī skatītājiem tas interesē, vai tu savam bērnības draugam, sirds draugam, pēc tam vēlāk, iespējams, ienaidniekam, esi piedevus. Es varu atzīt, es viņam pat esmu uzrakstījis vēstuli un aizsūtījis reāli. Tā kā es viņam uzrakstīju, jo man likās, ja manī ir tāda vēlme, un lai es justos vēl mierīgāk un vispār nedomātu par to, man bija tā kā jāuzraksta, sorry, nu, ja es tev kaut ko, nu, ja nu neapzināt, arī es tev esmu kaut ko izdarījis, kas tev ir sāpinājis, tad piedod man.
es viņam rakstīju, ka es viņam visu piedodu, ka tas nebija patīkami un tā tālāk, bet man vienkārši nu, tajā brīdī vajadzēja tā kā viņam uzrakstīt, aizsūtīt to vēstuli. Jo pēc tā momenta es īstenībā arī baigi vairs vispār nedomāju par to, ka man kaut kas tāds ir noticis dzīvē. Un tas man baigi palīdzēja. Man bija svarīgi uzrakstīt no savas puses tā kā tādu atvainošanos un par to, kam es neturu ļaunu prātu. Un lai vai kā, vienkārši, ka es atceros mūsu draudzību, nu, un gribu atcerēties to draudzību ar tiem labajiem momentiem, nevis ar to, kas ir noticis. Bet, nu, protams. Vai jūs jā. Starpā ir bijusi komunikācija? Nē. Es arī neatbildēju? Es neesmu saņēmusi neatbildi neko, es tikai zinu arī caur cilvēkiem, ka viņš ir šo te vēstuli saņēmis izlasījis un kādam par to pastāstījis, ka es tur esmu rakstījusi, bet nekāda tālāk komunikācija nav un es arī negaidīju. Man bija vienkārši svarīgi no savas puses uzrakstīt, tā kā izlikt to, pateikt viņam, lai viņš saprot, likt viņam zināt un visu. Un man tiešām tas kaut kā nomierināja iekšēji visu savu to pasaulīti un... Jā, un visu, es vairs par to nedomāju. Tas ir brīnišķīgi, pie tā arī paliekam. Lai tas tā paliek, un lai tas tev tiešām ir kāds sadziedēt rēt, kuru mēs vairs īsti necilājam. Zini kā, pieredzes pagātne un sarežģītas situācijas, tas mums tikai norūda. Jā. Ko tev iemācīja? Viss tas, kam tu gāji cauri. Šodien tādi, kādi tu esi, tas tev dev spēku. Viennozīmīgi, jā. Sapratni. Jā. Tu izproti labāk šodien jaunatni? Kā kurā brīdī, jā. Bet viennozīmīgi arī runājot, piemēram, par to pašu, ka man ir jaunākā māsa. Un arī viņai salīdzinoši nesen, nu, bija diezgan līdzīga situācija arī. Viņai gan ir cits raksturs, un viņa ir tāda straujāka, asāka un bezbailīgāka. Līdz ar to viņa arī ir tāda, kas, ja viņai kaut ko izdarīs, viņa sados pretī. Tā ir mums tāda lielākā atšķirība. Viņai varbūt tas ir klupakmens tādā ziņā, ka viņa vienmēr grib sevi aizstāvēt, līdz ar to viņa arī iepinās nedaudz visā tajā. Nu, kad, ja tu nedari neko pretī, tad tu esi cietais un viss tev vairs nekas cits nedraud. Bet viņai vēl parasti arī draudē tas, ka viņa tur arī ir kādam uzdevusi. Ja? Lai gan es saprotu viņu, un brīžiem es arī esmu domājusi par sevi, ka bāc, es šoreiz arī kādā reizē vienkārši iedot pretī, vai ne? Bet es to nedarīju. Kāpēc? Tikai tāpēc, ka man bija milzīgs bailes. Ko man noteikti ir devusi tā mana pieredze, ir tas, ka māsai, tad, kad ir bijušas šīs te pieredzītas, tad es zināju aptuveni jau, ko viņai ieteikt, kā rīkoties, nu, varbūt... Ko no kā labāk izvairīties un arī šobrīd, kad sākās pandēmija un nācās mācīties attālināt tajā pašā skolā, protams, ka tie paši vecie klasebiedri tur jau paliek un vienalga, vai tu runā tajā Zoom platformā vai vienalga kur citur, tāpat jau kaut kādas izzobošanas notiks un kaut kas tāpat neforš būs. Un tad es vecākiem vienkārši arī ieteicu, nu tad priekš kam viņai mocīt sevi atkal ar kaut kādiem kaitinošiem, nepieaugušiem bērniem, jo mana māsa arī priekš savu vecumu, viņa ir ļoti tāda pieaugusi, viņa ļoti savādāk domā, daudz pieaugušāk nekā viņa šķiet klases biedri. Un es vecākiem arī vienkārši ieteicu tad dot māsai iespēju mācīties tālmācības skolā, un viņa arī veiksmīgi darbojās modeļu karjerā šobrīd līdz ar to. Es teicu, labāk, lai viņa darbojās savās lietās, viņa pavadīs laiku ar tiem cilvēkiem, ar kuriem viņa reāli grib, ar kuriem viņai ir labi un nav problēmu. Un viss, un priekš kam vienkārši, nezinu, nu priekš kam tā kā dot tiem, kuri ar kaut ko nav apmierināti iespēju vienkārši apcelt kādu citu, tikai tāpēc, ka darīt nav ko. Jā. Biznesa psiholoģija. Jā. Kur tu iepēries? Vai tu pati zini, vai tas tiešām ir varbūt solis uz priekšu tev, lai tu vēl vairāk izprastu? Psiholoģija ir vērtīga lieta. Viennozīmīgi, jā. Man vienmēr patikusi vispār tā kā tāda garīgā pasaule. Man vienmēr ir interesējusi austrumu kultūra un no viss šīs te budisms, piemēram, kā reliģija, ja mēs viņu tā varam dēvēt, tad jā, nu visas tās ticības un tā. Un kaut kā tajā visā arī, man liekas, ir tā psiholoģija ļoti spilgti. Tā domāšana par dzīvi, par pasauli, tas skats uz viņu un vispārējais. Nu jā, un sākumā es iestājos Stradiņos, jo tā bija man tāds sapnis.
Stradiņos, jo man interesē arī īstenībā medicīna. Un tad es domāju, nu jāiet varbūt studēt psiholoģiju, jo tas ir arī kaut kas saistīts ar tādu garīgu bišķiņu. Nu, nevis bišķiņu, bet patiesībā ļoti daudz ar tādu garīgo pasauli un visām iekšējām izjūtām. Man liekas, ka tas varētu arī palīdzēt man personīgi daudz ko saprast un sakārtot. Bet, nu, Stradiņu, protams, tas lēmums pēc 3 nedēļām izgāzās, jo man bija daudz, kas paralēli jādara šīm studijām. Un kā jau daudz noteikti zina, Stradiņu universitāte ir nopietna skola. It sevišķi, ja tu studē kaut ko, kas saistās tiešām arī iekļaujot medicīnu, tad nu, tas aiznes ļoti daudz laika. Un, nu, man, diemžēl, nācās vienkārši izvērtēt tajā brīdī, kas man ir svarīgāks. Un, protams, ka svarīgāks bija darbs, un tad es arī meklēju, nu, tā kā, pakārtojot darbam visu arī skolu un es pārgāju uz Risebu, uz biznesa psiholoģiju. Nu, varbūt šobrīd, kā pirmā kursa studentam, nešķiet īsti līdz galam varbūt tas, ko es gribēju, tas, ko es tur mācos, bet tāpat ļoti vērtīga informācija ir ļoti daudz interesanta lieta, tiešām, ko jau esmu ieguvusi. Un man liekas, ka tas arī būs tāds ļoti labs variants. Un ja arī kādreiz dzīvē vajadzēs kādu plānu B, es domāju, ka šīs zināšanas viennozīmīgi man noderēs. Jā. Bet jā, man mamma arī beigusi psihologus un ir darbojusies arī kādu laiku tieši saistībā ar šo savu izglītību un profesiju. Tā kā. Un tas man šobrīd ļoti daudz palīdz un īstenībā tas ir ļoti liels atbalsts. Jā. Ir ko pārrunāt un arī tās ir momenti vienkārši, kad es tiešām fiziski nespēju arī apvienot pat tālmācībā esošos kaut kādus šos te, piemēram, darbus milzīgos, apjomīgos, vai man kaut kur citreiz atrūkstās kaut kādas zināšanas vai materiāli nav pieejami. Un tad ir īstenībā baigi kolosāli. Mamma ir visi šie te viņas laika materiāli, daudz darbi, kurus es varu izmantot un pielietot savos darbos. Tā kā tas ir tā vērtīgi un īstenībā savā ziņā jā, varbūt arī šī mana izvēle tieši par to, ko studēt. Varbūt kaut kādā ziņā arī mani ar mammu satuvināja vairāk. Tieši tā. Nu lūk, sākāt ar mūziku. Tev tā vēl ir šodien, mammai arī, jo tā noteikti palīdz un motivē doties tālāk. Beigās tie ir psiholoģija un viss pārējais. Tu spēji izprast vairāk gan sevi, pirmkārt jau sevi, un jā. Pēc tam skatīties, kas notiek apkārt pasaulē. Bet podcasts citādais skatītājiem, jauniešiem, tu pat Riši var būt kā liels vēstnesis. Un man ir tāds jautājums tev. 3 lietas, kuras šodien tādam patsmitniekam, 14, 13, 12, jā. 3 lietas, kuras tu toreiz nezināji, kuras tev būtu noderējušas ar šodienas domāšanu, jā. Un varbūt tādas situācijas nebūtu. Nu, pirmais viennozīmīgi tas, kur es izgāzos, bija nu, nekomunicēšana. Vienmēr, ja ir kaut kāda situācija, kas ir sāpīga un liek justies nu, tā ļoti neforši, ir vienmēr jārunā, ir jāatrod kāds cilvēks, kam pastāstīt par šo situāciju, lai tālāk šī situācija atrisinātos un pēc iespējas ātrāk. Manā gadījumā es baigi īstenībā ilgi nomarinēju, jo es vienkārši nerunāju. Es nestāstīju vecākiem nekas man notiek, ne savus pārdzīvojumus, neko. Man likās, ka varbūt tas vienkārši vienā dienā beigsies un viss. Tā kā tas ir ļoti aplam. jā, ir jārunā par savām šīm situācijām, ja kāds dara pāri. Kādam ir par to jāstāsta, lai varētu palīdzēt tai personai un lai novērstu varbūt turpmāk tādas situācijas. Tā ir viena lieta. Nu jā, es domāju, ka arī vecākiem tādā ziņā ir jābūt saprotošiem, ja arī situācija klasē nemainās un tu saproti, ka nu, tur jau visi ir iespītējušies un ieciklējušies uz to, ka tagad viens ir varonis un dara pāri kādam klasē. Nu, loģiski, ka tu tajā brīdī vairs nu, nedabūs to draudzību atpakaļ ar tiem pārējiem cilvēkiem, lai vai kāda viņa ir bijusi, nu, nebūs vairs. Un tu tik un tā turpinās justies tā kā tāds nepieņemtais un tā tālāk. Tā kā, ja ir tāda iespēja, tad varbūt mainīt skolu, meklēt kaut kādu citu variantu, jo piespiest mācīties turpmāk tādā vidē un tādā cilvēku lokā, kur ir bijusi tāda vēsture, nu, tas ir baigi, man liekas, arī mokoši. Jo tāpat jau visas tās atmiņas tur būs un, man liekas, vienalga, vai jūs tur it kā salīkstat mieru vai nē, tāpat jau tas būs nepatīkami jebkurā gadījumā.
nebūs vairs tādas tik brīvas sajūtas, un, jo tā ir reāla trauma, un tu pēc tam tur arī rausties, man liekas, no tiem cilvēkiem. Jo man pēc tam arī bija tāds reizes, ir jāveido prezentācijas skolā, un klases priekšā jāiet tagad prezentēt, nu, un man notiek visi šīs lietas, par kurām pat skolotāji nezin, un es eju, un man vienkārši panika. Un es ļoti labi saprotu, ka tā varētu būt daudziem, tāpēc par to pirmkārt ir jārunā, un otrkārt, jā, ja ir iespēja, varbūt, ka tur var mainīt kādu citu mācību iestādi. Grūti jau tā teikt, jo, man liekas, katram tās situācijas arī ir pilnīgi atšķirīgas iespējas. Un jā, tā, šīs divas lietas, laikam, ir tādas būtiskākās, un tāpēc es arī, piemēram, savai māsai, tā kā, savu māsu mēģināju ar visiem vecākiem tur pierunāt pārcelt uz citu skolu. Jā, bet pāri visam katrā ziņā nebaidīties runāt. Jā, obligāti ir jārunā. Jā. Ir jārunā. Labi, Patriša, es beigšu tevi trimdīt un aiztikt un vismaz aiztikt ar vārdiem, jo vēl joprojām mums ir jāievēro viss tas, ko pasaule mums liek. Mēs arī esam gana attāli, vairāk tev kā 2 metrus viens no otra, bet ar smaidu tomēr šajā dienā un šajā pavasarī. Mazliet par mūziku, mazliet par to, kas patiesībā varbūt tu esi līdz galam. Tu esi pirmā latvieta, kam tas izdevās, absolūti. Universal Music Group noslēdz ar tevi līgumu. Jā. Kā tu līdz tam tiki vai kas notika? Es pat nezinu, kas notika. Nu, nē, es esmu ļoti, ļoti pateicīga par šo te iespēju savu dzīvē. Un es nezinu, kāds gadījās, bet forši. Es tiešām ļoti, ļoti priecājos un novērtēju, ka man ir tāda iespēja. Un es arī aktīvi strādāju un cenšos tā kā, pierādīt šiem te saviem nu, jau kolēģiem un draugiem no Universal. Nu, ka es viņus nepievilšu, jo nu, man tomēr, jā, man mūzika ir tāda svarīga lieta, tas ir mans sirds darbs, un es viņu arī mācu dēvēt par tādu dziedinātavu savu. Un tā kā man viņa ir tik mīļa, tad arī patīk viņā darboties. Un, bet ko es darīju, es vienkārši darīju to, kas man patīk. Tas ir galvenais tāds punkts, laikam, kas vispār ietekmē visu šo tālāku procesu mūzikā arī un tieši sadarbību ar Universal, jā. Tā kā, bet kā viņi man pamanīja caur Instagram klipiņiem. Ko par tavu lielo veiksmes stāstu, par tavu sargeņģeli, teica tavu ģimeni? Nu, man liekas, ka visiem tas bija tāds pārsteiguma šoks. Jā, bet vecāki, protams, ka ļoti priecājas un lepojas, kā jau jebkuri vecāki par saviem bērniem. Jā, par viņiem ir jālepojas, lai vai ko viņš darītu, manuprāt, nu, tādā aizraušanās līmenī. Man liekas, ir jābūt šim te atbalstam un šim te lepnumam par to, ka bērns dara to, kas viņam patīk. Jā. Jo es neuzskatu arī, ka bērnam būtu, piemēram, jādara lietas, varbūt, kas, nu, kuras vecāki nav paspējuši izdarīt, piemēram, savā jaunībā. Kaut kādas vecāku vīzijas netiek piepildītas un tā. Nu, bērnam ir jādod tā iespēja pašam dzīvē atrast savas nodarbas sirdslietas, kaut kādas nodarbes, kas viņam dod prieku, motivāciju, iedvesmu. Jā, tas ir tāds ļoti, ļoti būtisks, ko es esmu sapratusi arī varbūt pēdējā nu, pusotra divu gadu laikā, ka, nu jā, pilnīgi out of konteksta, bet ka bērni nedzimst ar tādu pienākumu piepildīt vecāku vēlmes. Tā ir ļoti laba apziņa. Jā. Jo nereti es arī kā vecāks, nereti mēs kļūdamies. Tajā, ka mēs vēlamies varbūt piepildīt kaut ko sevis neizdarīto. Jā. Bet to noteikti nevajag. To noteikti nevajag. Var ieteikt, bet bērnam pašam jādod ar šīt izvēle. Patriša, vai tu zini to, ka tas, ko tu esi izvēlējusies skatuvi, šo cilvēku mīlestību, ka tā ir ārkārtīgi bīstama profesija? Jā. Es citreiz pat īstenībā domāju, kāpēc esmu skatos pēc visu tā, kam esmu kā gājusi cauri, jo tas sanāk, ka es atkal esmu tā kā visiem tā uz paplātītes padota un brīvi. Jebkurš tagad svešs cilvēks var par mani uzrakstīt sliktu komentāru, vēl kaut ko citu, bet es nezinu, kaut kā tās iepriekšējās pieredzes visas man ir devušas tādu rūdījumu un arī viss šis te konkursu laiks, kurus esmu piedzīvojusi.
Tas ir bijis ļoti, ļoti labs norūdījums tiešām. Man nav šobrīd vispār nekādu satraukumu par to, ka kādam varētu būt par mani kaut kādas nelāgas domas. Jo, nu, tāda ir dzīve un būs vienmēr cilvēki, kuriem tāpat būs kaut kas, ko pateikt, varbūt netika forši. Kā. Bet arī tad sāc vienkārši domāt par to, ka iespējams tam cilvēkam pašam ir kaut kādas nepilnības un varbūt nav līdz galam gandrījums par sevi un tā. Bet jā, nu tā skatuve tas ir īpatnēji, jo citreiz es arī domāju, esmu tāds mierīgs, kluss cilvēks, kuram patīk principā būt mājās un nepatīk baigi būt cilvēkos, bet es principā esmu publiski, nu nevis principā, bet es reāli esmu publiska persona visu laiku. Esmu publikas priekšā. Tas varbūt brīžiem ir tā. Un tu noteikti esi ļoti, ļoti daudziem jauniešiem, kas arī skatās mūsu podkastu, citādais elks, talismanis. Ceru, ka es varu kādu varbūt iedvesmot, jā. Tā kā jaunā vecumā nebaidīties darīt kaut kādas lielas lietas un nebaidīties par to, ka kāds varētu padomāt, ka nē, tu vēl esi jauns un varbūt, ka tu mēs dzīvē var nedarīsi šo lietu. Tā kā, tāpēc arī tu esi jauns, lai tu sāktu kaut ko darīt, aizrautos, nu, un saprast varbūt kādā brīdī, ok, šis tiešām nav tas, ko es, piemēram, gribu darīt. Bet jo ātrāk sāc, jo varbūt arī ātrāk tev ir šī te pieredze par visādām lietām, kas notiek pasaulē, kas notiek tavā darba vietā, kas notiek ar cilvēkiem, kad tur viņiem strādā un daudz, daudz citas lietas. Tā kā tā ir ļoti, ļoti liela pieredze, ko tu uzkrāji tikai tad, kad tu dari. Noteikti. Un man ir arī pāris jautājumi jau tādi, kas rodas jau klausoties tevī, bet es zinu, lai gan tu varbūt vēlēsies izvairīties, bet tomēr es labprāt vēlētos, lai tu pastāsti tās savas sajūtas. Tu piedalījies Krievijas šovā Golas, jā. Un tu piedalījies arī šovā mūsu pašmāja, šovā X Faktors. Un tu neslēp to, lai gan neatklāji, ka šovu biznesu un aizskatu nesaudzē nevienu. Jā. Tu esi jauna. Tu noteikti izbaudīji, ko nozīmē Krievijā būt aiz skatuves, kā pret tevi attiecas, ko no tevis prasa, un arī Latvijā. Jā. Kas tur notika? Es nebiju Krievijā, bet šīs atlases notika Latvijā. Bet, protams, ka visa šī komanda, kas rīko un organizē pašu projektu, nu, tie, protams, ir no tās valsts, kur arī šis pasākums viss notiek. Vēl es pirms tam, vispār pirms piedalījos arī Golasā, veiksmīgi, pilnīgi, nezinu, neatceros kā un kāpēc es tur tiku, bet es pat piedalījos kaut kādā pusfināla atlasē uz bērnu jauno vilnī, un man bija jādzied. Es atceros, ka es dziedāju, un zālē pretī man sēdēja Igor Krutoj. Nu, tā kā, un viņš ir milzīgs, tā milzīga personība, ne, Krievijā, piemēram, kā komponists, viņš ir ļoti ievērojams. Un, jā, bet runājot par to Golas, tur es pirmo reizi saskāros ar tādu lietu, ka tevi kā konkursantu sagatavo uz iznācienu, tev ir stilists, kas tev ir licis konkrēti uzvilkt to, ko viņš tev liek uzvilkt. Tu esi sagrimēts, tev ir uztaisīta frizūra, tu nedrīkst vispār iebilst. Viņi tevi gatavo. Viņi izvēlās arī kādu dziesmu, tu izpildīsi šajā te atlasē. Izpildīju dziesmu. Pēc dziesmas izpildīšanas, protams, ka man bija komentāri par to, kā es esmu saģērbusies, kāpēc tāda izvēle, ka tas ir galīgi garām. Un es neko neatbildēju, es zināju, ka nav jēgas, kaut kā man bija jau zemapziņā, ka nu, nav jēgas neko tur runāt pretī, jo tāpat to visu izgriezīs un nevienam neparādīs. Protams, ka tur bija citi arī mazie bērni, kas pilnīgi nu, tā kā nesaprot, piemēram, viņam pasaka, tev tur nav forša žaketa, kāpēc tu tādu uzvilki, un viņš arī pasaka godīgi, jūsu stilists man lika viņu uzvilkt. Nu, tā kā, un tur noteikti tādas lietas, un beigās arī bija tā, ka mēs bijām viens bērnu 11-nieks un otrs bērnu 11-nieks, un laikam no 11-niekiem abiem tiek tikai divi cilvēki tālāk uz finālu. Un es biju 11-niekā vienā, un otrā 11-niekā bija nu, pārējie bērni. Un mani samainīja vietām ar kaut kādu citu meiteni, kā rezultātā sanāca tā, ka no viena 11-nieka tika trīs cilvēki un otra tikai viens. Tā kā, principā, es varēju tikt tālāk, bet mani samainīja ar meiteni, kura tika manā vietā. Nu tā, nu tur viss tik ļoti pārdomāts, jau priekšlaicīgs scenārijs visam tur ir, un tieši tas pats arī ar X Faktoru. Un uz X Faktoru es vienkārši gāju jau tā kā ar domu, ka tas pie mums ir kaut kas nebijis, un tāpat to rādīs televīzijā, un kaut kādā ziņā jau tā ir tāda
arī varbūt laba platforma, kur tāpat cilvēks jau to kāds pamanīs, un tā arī bija, un tik un tā. Esmu priecīga, ka es tur biju, bet es nekad mūžā vairs tur negribētu. Jo tas vispār ir kaut kāds šausmīgs līmenis, piedodiet man, bet nezinu, nu, tas man liekas. Pēc tam jau tad, kad es vairs tur nepiedalījos un skatījos otro sezonu, man tiešām likās, ka tur brīžiem vienkārši ņem kaut kādas cilvēkus un taisa to šovu tieši vienkārši tīri, lai, nezinu, pasmietos par cilvēkiem, kas varbūt nav tik veiksmīgi vēl mūzikā, nav pieredzējuši, viņi nāk, tur piedalās un viņus tā kā izzobo. Tur arī ļoti daudz, kas notika tiešām pēc jau priekšlaicīgi rakstīta scenārija un tur pat brīžiem teica žūrijas locekļiem režisors, ko priekšā darīt vai pateikt. Nu, tā, es par to baigi nepārdzīvoju, bet es zinu, ka tur un redzēju pat pieredzē kā citi cilvēki, kas pirmo reizi, piemēram, iet caur tādam konkursam, tāda veida konkursam, televīzijas šovam. Kā viņi pārdzīvoja, kad viņiem pateica kaut ko neforšu, lai gan tu zini pats personīgi, kā esot tur blakus un redzot un dzirdot, ka nu, tas, ko viņi pateica, ir pilnīgākais murks. Nu, vispār neatbilst tam, kas tikko notika. Nu jā, un, protams, citi cilvēki to ļoti, ļoti pārdzīvoja. Es to baigi nepārdzīvoju. Es tur tiešām biju tā kā just for fun. Un viss tā bija tāda interesanta pieredze, bet, ja man prasītu, vai es gribētu vēlreiz un vai es ieteiktu kādam, nē, nav jēgas. It sevišķi tagad pēdējos gados nāk kaut kādi cilvēki vienkārši tikai tāpēc, ka vajag to šovu. Nav jēgas taisīt to šovu. Tie mums, manuprāt, tāpēc, ka mums nav tik daudz cilvēku. Un mēs esam tik mazi tā valstiņa, un tāpat, ja kāds gribēs dziedāt un kaut ko darīt, ir iespējas, un šeit tas viss notiek samērā tā ātri un viegli, pat varētu teikt. Un man liekas, ka arī mūziķi, ja viņi pamana tiešām kādu citu potenciālu jaunu mākslinieku vai censonu, kurš grib darboties mūzikā, mēs esam diezgan tādi atvērti, un mēs arī citreiz mums ir vēlme palīdzēt. Nu, kāpēc ne? Tā kā, un tāds šovs bieži vien ir tikai arī tāda trauma. Šiem te cilvēkiem. Viņi iet uz to šovu ar cerību un beigās tajā šovā viņam kaut ko pasaka tādu, ka viņš pēc tās es personīgi tur iepazinos vienkārši ar vienu meiteni arī, kas piedalījās ļoti skaisti dziedāja. Man ļoti patika tā meitene. Tiešām es uzskatu, ka viņa ļoti labi sevi parādīja gan ar savu vokālu, gan ar savu performansi. Un tur viņa no tā šovu izmeta uzreiz, pateica ļoti nesmuks komentārus un pēc tās reizes meitene pateica, es vairs nekad mūžā negribu ar mūziku nodarboties, un tā arī ir reāli. Tagad viņa ir fotogrāfe, un kad es ar viņu citreiz sazinājos, viņai prasīju vai kaut ko ar mūziku, un saka, nē, svītri pāri, tikai pateicoties tam šovam. Jā, tā citreiz gadās. Mm-hmm. Bet tevi mūzika dziedē, tev mūzika palīdz. Tu Jā. Esi tikusi skaidrībā vismaz priekš sevis, kas īsti ir noticis ar tevi, kāpēc tā tajā dzīvē ir gadījies un kāpēc varbūt jaunieši bija tik drastiski, tik mm-hmm. agresīvi. Kaut kur tu pati biji vainīga, ka tu varbūt nerunāji, jā. Neteici uzreiz, ka tev sāp un ka tas nav forši. Bet vai tu atceries to pirmo dienu, kad Latvija uzzināja to, ka pie Latvijas debesīm iemierdzis jauna dziedātāja Patriša? Ko darīja tie pārējie? Vai tu esi aizdomājusies, kādreiz sēžot vakarā, mājās dzerot tēju, tu esi Patriša, bet kas ir viņš? Nē, es vienmēr skatījos. Man vienmēr ir bijis tā, lai tiem visiem pārējiem cilvēkiem arī veicās, lai vien ko viņi darītu, ar ko viņi nodarbotos, lai viņiem izdodās. Vienam vispār nevēlu ļaunu, un tiešām, nu priekš kam man vēlēt kādam ļaunu, tā ir viņa dzīve, viņam tāpat viņi ir jānodzīvo pilnvērtīgi, vai ne? Nevēlēšu viņiem ne tur, nu nē, tikai labi, lai viss izdodās, kas ir tā kā plānos. Bet es domāju, ka tajā brīdī, nu noteikti, ka gan jau, ka klausījās, es ceru, nekas cits neatlika, es nezinu, bet nu viennozīmīgi, gan jau kāds domāja, o, tagad tur kaut ko, nu, bet šitā tur, tagad baigā krucējās, nezinu, nepatīk par sevi tā baigi runāt, man nepatīk sevi glaimot. Bet kā tu pati jūties šajā tēlā? Nu, jā, es jūtos labi, esmu ļoti laimīga par to, ka man ir šāda iespēja dzīvē piešķirta. Nekad nebija vispār iedomājusies par to, ka man tāda iespēja dzīvē būs, nebija par tādu sapņojusi. Es varbūt biju kādā brīdī aizdomājusies par to, kā ir būt māksliniekam zem tādas izdevniecības un tā, un tad tas notika, un tad tas, protams, bija tā, ka man bija kādu gadu sev visu laiku jākniem pleciņā par to, ka tas, nu, tā kā ir, nu, nopietni, tas bija īstam, un arī
Es taču devos uz oficiālajiem Universal birojiem Somijā, Igaunijā, kur ir bijusi arī pat Lady Gaga un citi artisti, kas man vispār tā kā arī es tur staigāju, man liekas, tā kā bērns konfekšu veikalā. tas tā neiedomājama, bet ja tā padomā, tad arī tu saproti, cik īstenībā tā pati pasaule ir maza un ka viss īstenībā tās iespējas, nu, visiem ir dzīvē, manuprāt, brīnišķīgas iespējas un viņas atnāk kaut kā varbūt dabiski. Protams, tam visam ir apakšā arī darbs un ambīcijas un vispārējais, bet jā. Es nezinu, kā savādāk es jūtos ar šo te titulu, bet viennozīmīgi sākumā tā bija tāda liela spriedze, jo tā ir tāda jauna atbildība. Tu esi pirmais cilvēks Latvijā, pirmā jaunā meitene Latvijā, kur ir parakstījusi līgumu. Un tad visi aptuveni tā kā, nu, tagad skatās un gaida, nu, ko tu mums parādīsi, ko tu izdarīsi. Vai ne? Un tad tā bija tāda liela spriedze īstenībā priekš manis arī, jā, ar kuru es cīnījos tā, lai es nesabruktu. Nu, ka, jā, es esmu jauna un visus man skatīsies kā uz jaunu gurķi, kurš tagad ir zem Universal Music Group izdevniecības un varbūt kādam liksies negodīgi un nesakarīgi un kāds, nu, ne, nu tā. Un bija arī pēc zelta mikrofona iegūšanas bija ļoti daudz cilvēku, kuri īsti nebija apmierināti par to, ka es ieguvu šo te mikrofonu nominācijā debija tikai tāpēc, ka es darbojos zem šīs te konkrētās izdevniecības, lai gan, manuprāt, tā ir fantastiska iespēja. It sevišķi jaunam mūziķim, tā ir brīnišķīga iespēja. Tā ir iespēja gan viņam palīdzēt saprast, ko viņš vēlās, tā ir iespēja viņam palīdzēt īstenot viņa ieceres mūzikā radošajā savā darbībā. Un tas ir brīnišķīgi. Tā. Man tā ir bijusi arī ļoti liela izaugsme tieši informācijas ziņā par mūzikas industriju kā tādas. Daudz vairāk saprotu un labāk izprotu šīs lietas, kas notiek tur iekšā šajā virtuvītē. Tā kā tas viss man ir bijis tāds, nu, tāda skola. Jā. Klausoties tevī, skatītāji podcasts citādais sērijā stāsts par jauniešiem, par varbūt iespējamo vardarbību visā šajā situācijā. Mēs pārnājām daudz ar Patrīšu, bet, protams, šobrīd es klausos tevī un es sajūtos tā, ka patiesībā jau tu esi tā muzikālā dvēsele, tās mācības tev ir jāizdara, jo tas ir vajadzīgs, tas ir jāiegūst. Kur tevi dzīve tālāk aizvedīs, to radīs laiks. Mm. Bet atceries arī to, ka tu esi pirmā latviete, pirmā, kura tur ir nonākusi Universal sastāvā. Un vēl joprojām runā arī par pirmo, kurš savu laiku nonāca uz mēnesi. Arī par to runā vēl šodien. Iespējams, par tevi runās vēl daudz. Daudz. Jā. Bet tiešām, lai tas paliek. Lai... Par to es nebiju aizdomājusies. Tas bija īstenībā ļoti labs tāds. Jā, par to es nebiju aizdomājusies. Bet tuvojoties finišam, man vēl ir daži jautājumi, un tad no gan es tev ļaušu teikt tālāk. Vai tev ir svarīgi iedvesmot jauniešus un vispār citus cilvēkus? Jā, es domāju, ja ne tā speciāli un apzināti, tad nu, kaut kā tā vienkārši darot arī savas lietas, es ceru, ka es kādu iedvesmoju un varbūt motivēju darīt arī vairāk. Tā kā, un galvenais cilvēks arī, nu, kāpēc, piemēram, es pats cenšos, protams, tas ir priekš manis pirmkārt jau, jo kā jau visi arī sevi ir jāmīl un jādara savā labā ļoti daudz, tāpēc es arī daudz strādāju tieši mūzikas jomā tā kārtīgi sevi piespiežu darīt ambiciozi, jo, nu jā, tā ir tāda, tā kā varbūt pat mana kaut kāda misija dzīvē iespējams. Caur tavām dziesmām, caur taviem stāstiem, arī caur šo podcastu. Kāds ir tavs vēstījums? Godīgi. Man dažreiz arī prasa, kāpēc, nu, vai tu raksti dziesmas par saviem reāliem kaut kādiem atgadījumiem, notikumiem, sajūtām. Nē. Es rakstu par, jā, par visiem saprotamām sajūtām, par saprotamiem zināmiem notikumiem, bet es nekad neizklāstu to, kas patiesībā notiek ar mani. Un diez vai arī izklāstīšu. Man tā mūzikas radīšana, dziesmu radīšana arī ir tāds process, kur jā, es kaut kādā ziņā varbūt izklāstu savu sāpi, bet vairāk dziedot tieši mūzikas skanējuma ziņā un mazāk ar tekstu, jo teksts man vairāk ir kā tāda nu, dzeja. Es izdomāju aptuveni, par ko es gribētu uzrakstīt, pastāstīt, un tad es par to arī tā kā rakstu, bet neizpaužot kaut kādas varbūt nu, savas dzīves, nezinu, ne sāpes, bet jā, pieredzes.
Bet tas, ko es parasti vēlos nodot, nu, tas laikam ir galvenais, ir nodot patiesumu. Tas ir tas, ko es gribu, lai cilvēki tā kā, ja nesadzird, tad, kad viņi redz, piemēram, man kaut kur uzstājoties, tad lai viņi sajūt to, ka tas ir patiesi, tas nav tikai tāpēc, ka es tagad, jo bija arī momenti, kad citi mani dēvēja par arī šo te industrial plant. Nu, tā kā, jā, kad tu esi industrijā tagad ieaudzēts jauns kaut kāds cilvēks, vienkārši mistiski ielikts un tā. Bet tas, ko es daru, tas absolūti nav speciāli vai kaut kā vienkārši tāpat. Tas, jā, tas ir patiesi. Tas ir tas, ko es izvēlējos darīt. Lūk tā. Lūk tā. Mm-hmm. Visam pāri ir tava ģimene, kur tev saprata. Kur tev ļāva izpausties, tēts, mamma, māsa, bet tev ir plašas saknes Baltkrievijā. Jā. Tas kontakts un tā mijiedarbība ar nelatviešu auditoriju tev pašai palīdz pilnveidoties, palīdz tev ieraudzīt ne plašāk to lielo skatuvi un atrast vēl vairāk sevi. Es domāju, ka man viennozīmīgi arī, kas nāk bonsā, ir tas temperaments, jā, no Baltkrieva puses tieši, kas iespējams man arī piešķir kaut kādu, varbūt, skatu uz harizmu vairāk tieši uzstājoties un tā. Es nezinu, varbūt arī nē. Jā. Tādas šodien manas domas. Ļoti, ļoti labi. Bet jebkurā gadījumā arī katrā podkastā un katrā stāstā pienāk arī beigas. Un arī šajā reizē ir pienākušas mūsu sarunas beigas, bet ne dzīves, tikai sarunas. Un mans pēdējais jautājums ir pavisam vienkāršs. Par tavu pagātni vairāk domājot, bet nu tomēr ar šodienas tādu skatījumu un redzis to lauku, ko tu vispār esi saskatījusi, ieraudzījusi, izvērtējusi, novērtējusi. Viena lieta, ko tu, ja tev būtu bara, spēks, enerģija un visi tevī klausītos, vēlētos izmainīt? Viena lieta, ko es vēlētos izmainīt? Labs jautājums, grūts jautājums, uz kuras visticamāk šobrīd loģiski tā konkrēti arī nevarēšu atbildēt. Bet pirmais, par ko es aizdomājos, ir tas, ka cilvēki ir tik dažādi un cilvēku raksturi un viņu īpašības ir tik tā kā neizmaināmas un nekad nevar paredzēt neko. Un tu vari arī cilvēku mācīt visu dzīvi vai mēģināt izmainīt viņu dzīves laikā, bet nevienmēr tas izdodās. Bet teikam, es nezinu, vai es gribētu vai kaut ko mainīt, bet drīzāk vienkārši ieteikt cilvēkiem vairāk saprast, citreiz iejusties otra cilvēka ādā, saprast to, ka cilvēkiem savstarpēji ir nepieciešams tā kā liels atbalsts un sapratne un palīdzība. Tā kā tu nevari noniecināt cilvēku tikai tāpēc, jā, ka viņam varbūt ir kaut kāds trūkums, kaut kādā atsevišķā tur lietiņā un viss. Es nezinu, jā, nu mainīt. Cilvēku nevar, man liekas, tā baigi mainīt un to, kā viņš uztver pasauli. Es arī, man liekas, nevarētu tā mainīt. Tāpēc, ko es gribētu mainīt? Jā, vienkārši cilvēkos sapratni par citiem. Izprast viņus un pirms darīt kaut kādu tādu riskantu soli, varbūt, nu, padomāt vairākas reizes, pirms tu to dari. Ko tas var sagādāt tai personai un ko tas var sagādāt pašam vispār. Tā. Forši. Manuprāt, lieliski saruna. Tik daudz, cik tu atklāji, tik daudz, cik tu pastāstīji. Mūsu podkastu skatītājiem citādai sērijā par jauniešiem, tas būs noteikti noderīgi un vērtīgi. Es ceru, jā. Dodoties mājup, tad, kad tu nonāksi savā ģimenē par savu harizmu, par savu attieksmi pret dzīvi, tu noteikti var samīļot savu mammu, savu tēti, savu māsu, tie, kas tev ir mīļi. Jā. Un, protams, ikvienam ar jums, skatītāji, vēlos atgādināt to, ka reiz par reizei vajag atcerēties pajautāt. Patrišs teikto, kā tu jūties. Šajā podkāstu sērijā ciemos pie manis, Patriša,
dziedātāja, smaidīga un brīnišķīga personība. Lai jums visiem foršs vakars. Paldies, ka atradi laiku. Paldies, bija prieks. Atā. Tā. Tikai tāpēc, ka tas viss notika ar mani, visticamāk.